Nu, ko čau visiem, ir kā jau redzat, pienācis jauns videoklips. Ja jūs ieraudziet šo videoklipu pēc šī videoklipa nosaukuma, jums uzreiz rādīsies tāds jautājums, kur palikuši būdas vlogi. Tāpēc ir pienācis šis video, lai es jums izstāstītu, kas galu galā notiks ar pašiem būdas vlogiem. Nu, es godīgi teikšu, ka visi būs kārtībā, paši būdas vlogi nekur neizpaliks, jo viņi atrodas šeit. Tur esmu uzglabājis esošās būdas voga epizodes, tāpēc reiz pareizi te ielušu pa kādam būdas voga epizodei, ja šim video mēs savāksim vismaz par 10 laikiem, tad iespējams arī iznāks, varbūt pat iespējams iznāks jau jaunā būdas voga epizode. Tas bija viss, ko es gribēju pateikt, tāpēc neuztraucaties tie, kuri uztraucās, kur viņi palika tie būdas vogi. Jā, paldies, ka skaties, neesmu droši iespies to laiku pogu, kā jau teicu, sāksim vāk par 10 laikiem. Es jums atrodos un visiem čau un tiekamies būdas voga epizodes.